Esmu priecīga atkal sastapt visus pludmales volejbola līdzjutējus, lai jau šīs sezonas otrajā raidījumā dotu iespēju līdzjust un sekot karstākajiem notikumiem Smilšu laukumos. Šodien raidījumā savaldot vējus, kas tā pa sērķi ļauj? Sajust uzvaras garšu. Tiešām tur kāds punkts iet tā uz emocijām, uz adrenalīnu. Ko cietumā darīja Rihards Finsters? To vietas redzējis, negribētos tur atgriezties. Vasara gandrīz jau ir pusē. Latvijas čempionātā ir aizvadīti divi posmi. Pat labam notiek izšķirošās spēles Savkrastu kokteilī un arī spēles par čempiona titulu jau pavisam drīz pēc nedēļas. Ja čempionāts iesākās ar pludmales volejbolam tik ļoti piemērotajiem saulainajiem un vasarīgiem laikapstākļiem, tad otrais posms ar lietu un augsto vēju bija īsts pārbaudījums gan spēlētājiem, gan arī līdzjutējiem. Tomēr rūdīties spēlētāji ir pieredzējuši ne to vien. Bija tā nolīs, kad bija spēlēt nevis smiltīs, bet likās, ka tu spēlē uz asfalta. Lietu uz gāžu, tu esi slapš un ir augsti un nokrist nevari, jo nu, smiltis tā kā asfalts ir jā. Kopumā otrajā posmā piedalījās 35 vīru komandas. To starp labākie Lietuvas un Igaunijas dueti, kā arī mūsējiem Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Regža, kas laukumā devās uzreiz pēc atgriešanās no turnīra Hamburgā. Līdzjutējus priecēja arī jaunizveidots pāris, kurā apvienojušies divi pieredzējuši zāles volejbolisti – Hermans Egliskalns un Ingars Ivanovs. Nu, ceturtdaļfināla pāris savēdojās gana interesanti, un laikam šķiet, ka interesantākais bija Ruslans Rokin un Richard Finster spēles pāris pret Tomu Šmēdiņu Aleksandru Solovej, kur, protams, ir zināms zemūdeņas akmeņi, kurš tad varētu tomēr būt stiprāks spārnieks, kas savā starpā ir dažādās kombinācijās spēlējuši. Ruslana apvienošanās vienā pārī ar Richardu Finsteru bija saistīta ar Richarda pārinieka Edgara Toča traumu. Tomēr laika kopīgas sadarbības noslībiešanai bija stipri par maz. Bumba neklausīja spēlētājiem. Pretējā tīkla pusē Toma Šmēdiņa norādījumiem labi klausījies Saša Solovejs. Pirmā posma uzvaras spārnoti Šmēdiņš un Solovejs pārliecinoši pārspēja sāncenšus gan pie tīkla, gan arī kopējā spēlē. Pārējās ceturtdaļfināla spēlēs uzvarēja stiprākie un cīņu par uzvaru turpināja Pļaviņš un Regža, Egliskalns un Ivanovs, kā arī lietuvieši Lukas Kazdailis un Arnas Rumševičus. Jāatzīmē, ka labākais igauņu pāris Kristo Kolo un Karls Jānī palika astodaļfinālā. Tātad otrā posma galvenā intriga. Vai Solovejs Šmēdiņš spēs noturēt pirmā posmā augsti uzlikto latiņu, vai arī beidzot mājās spēlējošie Pļaviņš un Regža izcīnīs pirmo kopīgo uzvaru Latvijas čempionāta posmā. Taču viss izvērsās savādāk, kur sava loma bija ne tikai spēku samēram, veiksmei, nerviem, bet arī visā varenībā Rīgas centra plašumos valdošajam vējam, kas Ousens stadionu plašumos ieskrējās no visa spēka un ieviesa savas korekcijas spēļu gaitā. Neskaitāmas kļūdas servēs un kļūdījās visi. Kā jau iepriekšējā raidījumā sarunā ar Martu Ozoliņu un Alisu Leici, vienu no labākiem pludmales volejbolas dāma duetiem Latvijā, noskaidrojām, ka pludmales volejbolistu ikdiena ir treniņi un vēlreiz treniņi. Cieņā ir saudumi īpaši šokolāde, viņām pat ir bijis viens strīds nopietns, bet tikai viens un viss beidzies pozitīvi, un meitenes var ceļojumiem sapakoties 10 minūtes, praktiski neiespējami, bet viņas var. Tad šoreiz jūs iepazīstināsim ar vienu no labākiem vīriešu pludmales volejbolas duetiem. Au, čau, es esmu sapratījums, jā? Jā, ko, mēs braucam izbraucienā. Laidam. Un tad parunājam par dzīvi, par mazliet arī, protams, par volejbolu, par visu, par meitenēm. Nu, laidam. Šodienas raidījuma varoņi tūplānā Richards Finsters un Edgars Stoč. 2015. gada Ergo Open Latvijas čempioni pludmales volejbolā. Divkārtējie Savkrastu kokteiļa kausa ieguvēji. Puiši, pastāstiet man par savu par darba dienu, klasisku, parastu tādu ikdienu. Nu, mēs ceļamies kādos, nezinu, ko Sergars domāja, tādī pašā laikā ap sešiem. Septiņos. Mums, sešos? Jā, mums septiņos jau ir treniņš. Līdz deviņiem, un tad mēs dodamies paēst, un tad mēs taisam otro treniņu no uz kādiem 11. 12. Pastāstiet par saviem darbiem, kur jūs strādājat? Es strādāju beachboxā par treneri, un
Nu, jā, es trenēju, man tur jauniešu skolā. Un tad es trenēju jauniešus, un tad tā teikt arī vecākus cilvēkus. Tā kā mani, piemēram. Jā, var droši nākt treniņā. Lundze gados. Un es esmu Ksants, es trenēju Brazīlijā to pašu. Es zinu, ko Rihards strādājas arī par auklīti. Tāda informācija ir. Jā. Un tu pieskatīji arī... Rihards arī cietumā ir strādājis. Tā kā tāds. Jā, pastāstiet, kas tur bija, kur, kas tās, tās, tās. Jā, jā. Nē, nu, tur, kad es spēlēju zāles volejbolu, tad... Tad gribējās vēl kaut kādu papildus ienākumus, jo tur tā nauda nebija tā, nu, lai izdzīvot pietiekami. Un tad tur piedāvāju strādāt cietumā, un tad es domāju, ka es gribētu strādāt apsardzētas ārpus, nu, permetru. Jā. Bet es tur noliku tos normatīvus, un beigās man iesūtīja tur pašu. Pašā, pārāk labi. Pie pašiem tiem cietumniekiem, nu, jā, tur dabūjies kaut ko redzēt, bet es domāju, ka tā tāda laba labs audiens. Skolas pieredze, nu, tāda pieredzīta. Jā. Jā, tātad to vietas redzēs, negribētos tur atgriezties. Jā. Arī starptautiskā sezona, kas gan sākusies krietni ātrāk nekā citus gadus, strauji tuvojas savai kulminācijai – olimpiādei. 13. jūnijā paziņoja pirmās 15 komandas, kuras ieguva ceļazīmi uz Rio. Nu, šaubu par Sašu un Krēļa iekļūšanu olimpisko spēļu dalībnieku skaitā jau kādu laiku nebija. Bet nu šīs sezonas galvenais, tāds mazākais sezonas sākuma mērķis iekļūt labāko sešniekā, kas dod vieglāks pretinieks olimpisko spēļu apakšgrupās, tomēr šo mērķi neizdevās sasniegt. Samailovs un Šmēdiņš tika izlozēti D grupā. Viņu pretinieki būs Brazīļi Pedro Solbergs un Evandro Gonzales, kanādieši Ben Sakstons un Seims Šalks un kubieši Nivaldo Dias un Sergio Gonzales. Nu, visiet uz labo pusi un vēlēs 3 nedēļas, pat vairāk, man liekas, līdz pirmajai spēlē ir 4 nedēļas. Tā ka laiks vēl sagatavoties, tagad atpūsties un tad sagatavoties. Un tomēr olimpiādā tur jau vairāk psiholoģija, tad fiziski jau un tehniski būs gatava visi apmēram vienādi. Tur jau galvenais psiholoģija visi izšķirs. Grupa ir diezgan smaga. Visas komandas ir tās, kas mums ir, ar kurām mums būs jācīnās, jo nav neviena vieglā komanda. Tur mēs nezinām, kas ir kubieši, bet nu, nostās klīs, kad ir baigi labie. Tā kā, nu, būs jāiet uz katru spēli kā uz pēdējo nē, bet uz katru spēli jāiet no jauna, nu, uz svarīgāko, jā, jo visas spēles, teiksim tā, visas spēles būs ļoti grūts, nav neviena tāda pastarīša komanda, ko varētu viegli vinēt un dabūt tādu diezgan lielu punktu starpību, lai tiktu ārā viegli no grupas, tā kā, nu, katrā spēlē būs jāizliek sevi uz maksimumu. Mūsu komandas plus ir psiholoģiska noturība un stabilitāte. Brazīļi 12 tūkstoši skatītāju priekšā var nodarbēt. Kanādiešiem jau ir panākums nokļūšana Rio. Šie faktori var nospēlēt par labu mūsējiem, kā arī Saša ar Jāni var pārsteigt ar negaidītiem risinājumiem. Turklāt abiem ir olimpisko spēļu rūdījums un Jānim izcīnīta bronza Londonas olimpiskajās spēlēs. Sekmīgi aizvadīts pēcolimpiskais cikls, uzvara pasaules kausa izcīņas sezonas kopvērtējumā 2 gadus pēc kārtas 2013. un 2014. Gadā un Eiropas čempiona tituls 2015. Latvija un Jūrmala arvien sekmīgāk sevi apliecina starptautiskajā volejbola apritē. Šogad notiks master turnīrs, nākošgad Eiropas čempionāts. Ceram arī uz kādu Grand Slam posmu, bet tikmēr īstākie pludmales volejbola fani, kā katru gadu ierast dodas uz Poliju, izbaudīt augstākās klases spēles. Un mūsu volejbolisti nelika vilties saviem līdzjutējiem, un līdzjutēji atbildēja ar to pašu, sniedzot atbalstu izšķirošajos mirkļos. Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Rēkša izcīnīja 9. vietu. Savukārt Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdiņš ar katru spēli spēlējot arvien labāk, triumfēja Olštinā pārliecinoši uzvarāt pašreizējos pasaules čempionus Alisonu Čeruti un Bruno Šmitu. Svarīgi, ka Grand Slam turnīrā Samoilovs un Šmēdiņš uzvarēja pēc 2 gadu pārtraukuma, izjūtot saldo uzvaras garšu un gūstot tik ļoti nepieciešamo pārliecību par saviem spēkiem. Labu spēli Saša ar Jāni parādīja arī jūlijā notiekošajos major turnīros – 4. Vieta Poričā un 3. Vieta Gštādē. Spēles dramatiskumu raksturo 10 mača bumbas un arī rezultāts 2. Setā – 34-32.
Viss ļoti labi, esam apmierināti. Trīs turnīros pēc kārtas esam četrinieki, divas medaļas un pēc zaudēt bronzas manča Poričā. Protams, bija ļoti svarīgi, kad zaudējām pusfinālā, bija tas psiholoģijas ziņā tieši atkal uzvarēt, lai nobeigtu turnīru uzvaru. Un cīnījāmies par katru bumbu un līdz pēdējiem punktam. Un, tiešām varbūt arī viens no išķirīgiem bija momentiem, ka mums bija arī garāks pārtraukums. Tāpēc, ka jā, pagājušajā nedēļā Poričā mums sanāca tikai bišķi mazliet vairāk pa stundu pārtraukums starp pusfinālu un bronzas maču. Tad šoreiz mums tieši otrādi mums bija vairāk bišķi varbūt atpūt beigās arī nozīmēt to izšķirošo punktu izcīnē. Cīņā pa medaļu viennozīmīga, tā ir ilgākā spēle. Bet nu, tur mans vainas dēļ tā spēle ielika bišķiņu, jo tā bija vadībā 20-18 un nevajadzīgi tur paņēma vienu aut, it kā ko nevajadzēja ņemt, bet nu, tā spēles epizode tāda trāpījās. Tiešām spēlēju centrālā korta pie pilnām tribīnām, 6000 cilvēku bija un tiešām tur kāds punkts iet tā uz emocijām, uz adrenalīnu, jākoncentrējas 100%. Skatieties raidījuma turpinājumā. Spēle pie tīkla. Kāda ir sportista ēdienkārte? Viss būciņas, pat tur batoniņas. Tur... Viņš pat saldu ēd pirms pamatēt. Kas pietrūka uzvarai? Tā lai vajadzētu mazliet galvu ieslēgt un tā. Atgriežamies pie pludmales volejbola. Spēles, emocijas, komentāri un uzvaras. Jūnija vidū Rīgā notika Ergo Open 2016 pludmales volejbola čempionāta otrais posms. Rangam atbilstoši līdz galvenajam pusfinālam nokļuva šī turnīra galvenie favorīti Mārtiņš Pļaviņš Haralds Regža, kur viņiem gan pusfinālā būs jāspēlē pret sīkstajiem lietuviešiem Rumševiču un Kazdaili. Vai stēcīgais vējš un citi blakus apstākļi radīs kādas problēmas šī turnīra galvenajiem favorītiem, to mēs redzēsim. Lietuvieši pirmajā ergo posmā pierādīja, ka var būt ļoti nopietnas spēks, un mēs izaicinājam visiem galvenajiem mūsu pludmales volejbola pāriem. Sportā mēdz būt gadījumi, kad komandas ar lielāku potenciālu tomēr nespēja līdz galam to realizēt. Spēcīgā vēja apstākļos kustīgie lietuvieši Arnas Rumševičus un Lukas Kazdailis, izmantojot šī turnīra favorītu Pļaviņa Regžas kļūdas, izcīnīja uzvaru. Sava prieka pēc spēlējošie Egliskalns Ivanovs ļoti sparīgi un precīzi uzsāka otru pusfināla spēli. Atkal Tomam Šmēdiņam nācās veikt audzinoša rakstura pārrunas ar Aleksandru Soloveju, un tas deva vēlamo efektu. Saša bija neapturams blokā, aizsardzībā bumbas uzlasīja Toms. Labāka saspēlētība nesa pozitīvus augļus. Tomam ar Sašu otro finālu Ergo Open pēc kārtas. No cerību uz vietu finālā Mārtiņam Pļaviņam Haraldam Regžam izplēnēja pēc zaudējuma lietuviešiem, bet Mārtiņam Pļaviņam vēl diezgan principiāls duels arī cīņā par bronzas medaļām, kur viņam pretējā tīkla pusē pretīm stāsies viņa bijušais pārnieks Hermans Egliskalns. Ja pirmajā setā izskatījās, ka Egliskalns Ivanovs ir pārāk daudz spēku patērējuši pusfināla cīņā, tad otrajā setā šie puiši pārliecinoši cīnījās līdz pat seta galotnei, kad bija vadībā ar 20-16. Šajā brīdī brīnumu sāk rādīt Mārtiņš ar Haraldu, izvalkot šo setu un galu galā izcīnot uzvaru visā spēlē ar 2-0. Hamburgāri meksikāņiem, kuri tika uz olimpiādi, nedaudz pietrūka, zaudējām. Un šeit varbūt otrajā setā vēl pret lietuviešiem pietrūka. Kas tur kaut kāds paslīdēja kaut kā ne tā uz, vai aizpūt uz to pusi, ja? Jā, nu, varbūt tās es nedaudz noguris biju un pēdējās divas spēles bija diezgan sliktas, jā. Hamburgā bija 6 spēles un tad pat taisno no laukuma, teiksim, uz laukumu šeit un jā, un tad tā bišķi pietrūka, bet nē, mēs jau gribējām uzspēlēt, vienkārši parādīties Latvijas, teiksim, skatītājiem, atbalstītājiem. Protams, cerams, ka treniers to neredz. Mēs vienkārši negribējām trenēties, labāk ir atbraukt uzspēlēt. Pirmais jūs kopējais, kopīgais pāra turnīrs. Nedēļu esat kopā tikai trenējušies un jau ceturtā vieta. Esam ļoti priecīgi, ka nostartējām tik labi. Izpildījām uzdevumu, bijām sev
bijām paši sev nospraudoši mērķi uzspēlēt maksimālo spēļu skaitu, tas ir 6 un tas ir izdevās. Kā mums tā ķīmija kopā, vispagaidām nedēļa treniņa, strīdu vēl nav, ja? Bijuši strīdu vai jau kaut? Mums pavisam cita nostāja komandā, jā, mums galvenais baudīt un priecāties un tā palīdzēt viens otram. Mēs laik domājam pozitīvi, ja arī viens vai otrs no mums nokļūdās, uztais kādu kļūdiņu, nu, mēs neko nesakām, mēs vienkārši uzjautrinām smaidu sajā un turpinām tālāk. Un tagad atkal turpinām sarunu. Laiks uzzināt, kādas attiecības valda ārpus laukuma starp vienu no labākajiem pludmales volejbola spāriem. Cik jūs ilgi kopā spēlējat un kā jūs satikāties? Tā bija Jāņa balle. Saskatījāties. Jā. Viņam bija rozā uzvalka no vidusskolas laikiem. nē, mēs kā sākām spēlēt. Kā Mārtiņš sāka ar Solveigu, tā mēs arī mani paņēma Aigara Birzuļa, tā teikt, treniņu grupā, jeb Mārtiņa sporta klubā. Uh-huh. Tā mēs sākām mīcīties. Un tagad jau, man tā liekas, trešais gads, jā. Trešais gads kopā, jā? Gads, praktiski otrais. Pirmais gads bija nekāds. Jā. Kurš mostas pirmais? Kurš kavē? Varbūt, kurš tā, no kuram grūti man pamosties? Es kavēju mazā. Es kavēju aizvadīt, ka tu esi ko. Viņam bērns ir, tāpēc viņš var pamosties ātrāk. Man ceļas sešos. Bet mans šeit sanāk nepiecelties. Nospiež modinātāju un... Un viss. Bet pārstāvā mēs esam vienmēr laicīgi. Mēs intervējām Alisu un Martu, un tad viņas man teica, ka viņām ātrākais, ka viņas varēja sakrāmēt mantas, sapakoties ir bijis 10 minūtes. Kā jums ir ar to pakošanos? Nu, cik es atceros, 5 minūtes ir ātrākais? Viņam līdz? 5, tad jūs to var pārspēt, jā? Nu, es pēc pakojos tieši pirms izlidošanas. Nekad necenšos sapakot mantas iepriekšējā vakarā. Ar Norvēģiju cik ārši sapakoju? Nu jā, Norvēģijā man tur sanāca aizgulēties, un man jau bija pakaļ šatels uz lidostu, lai vēstu. Jā, un tur? Un tur sanāca tā pāris 5 minūtēm izlīst no gultas un pat taisnā. Kas ir, jūsprāt, grūtākais pludmales volejbolā? Jā. Tas, ka mēs esam divi. Nav īsti nekas. Tas, ka mēs esam divi un rīvējās bieži vien. Nu. Pamēģina ar prālēnu vai ar prāli nodzīvot vienā istabā, es nezinu, gadu. No vietas gads, pārlidojumiem, un tad, kad tu nespēji normāli atpūsties, tu esi piekusi, tu dažreiz nespēji, izgulējies, slapš. Un tad sanāk izlādēt sadzīvi viens no grūtākajiem. Un rutīna, ikdienas rutīna, tas, ka tev jāceļās ar domu, tad, kad tev gribas pagulēt. Ar domu, ka jāiet un jādara, bet jūs jau esat labākie draugi arī? Nu, uz to pusi iet, jā. Lēnām. Tur jau es nezinu, vai labākie draugi tur jau tā kā ģimene, brāli. Jā, tā kā jā. Par Aleksandru Samoilovu un Jāņa Šmēdiņa došanos uz olimpiādi šaubu nebija, bet par otrās ceļazīmes likteni cīņa turpinājās kontinentālā kausa finālā jūnija izskaņā. Mārtiņa Pļaviņa, viņa trenera Aigara Birzuļa mēģinājuma atrast īsto garo spēlētāju, kur izcīnīja trio ceļazīme, diemžēl nevainagojās panākumiem. Mūsējie, līdzīgi kā franči un krievi, centās nošaut divus zaķus, iekļūt sākotnēji caur olimpisko reitingu, pēc tam, ja tas neizdodās, centies iekļūt caur kontinentālo kausu, bet, diemžēl, šāds te dzīšanās pēc diviem zaķiem nevainagojās panākumiem un mūsējie jau piekāpās kontinentālā kausa pirmajā kārtā, zaudējot austriešiem, kas, starp citu, izcīnīja šo te vienīgo ceļazīmu uz Rio spēlēm. Mūs visus priecē volejbolistu sasniegumu, bet īpašas emocijas un situācijas, kuras ļauj izjust pludmales volejbolu garšu, ir katrā spēlē, neskatoties uz tās dalībnieku reitingiem un sasniegumiem. Tagad labākās epizodes pie tīkla no Ergo Open 2016 pludmales volejbola čempionāta otrā posma. Kas vēl raksturo īstu un rūdītu volejbolistu par to sarunas turpinājumā ar nu jau mūsu šī raidījuma gaitā labāk iepazītajiem spēlētājiem. Tā kā jums tas ir tādām spēlēm zaudētām? Kurš no jums vairāk dusmojas? Jā, man jātiek galā ar savām emocijām, jā. Tad es domāju, ka būs ļoti labi. Tu tā kā pārmet arī, ko es gribu? Nu, es ļoti pārmetošs esmu un es laiku par visādiem sīkumiem. Ņemos un paros. Es to ļoti labi saprotu un es cenšos to kontrolēt.
bet nu, es domāju, ka ar laiku tas pazudīs. Bet tu pārmeti Edgaram tā kā mazliet arī, jā? Jā, protams. Bet sevi arī, protams. Sevi es arī pēc tam pārmeti. To tikai neviens neredz, visi domā, ka es Edgaram pārmeti. Oh. Bet nu būs labi. Un ko Edgars saka? Kā... Edgars ir, man ir paveicis to, ka Edgars nekad pretī neko nesaka. Jo, ja es domāju, ja viņš kaut ko teikt pretī, tad būtu vēl trākāk. Neviens jau nebrauc spēli viņu zaudēt. Ko jūs otrā uzskatāt viens otrā par labāko un sliktāko īpašību? Tad priekš labākā un sliktākā īpašība? Tādā. Par maz organizāciju. Jā, tāds haotisks? Nu tā. Un sliktā un labā? Mērķiecīgs. Labi. Edgar? Es tikai teicu, agresīvs. Tas ir agresīvs labā un sliktā. Labi, ļoti labi. Kurš ir līderis? Es. Nu, kā kurā reizē, jā. Nu, pārsvarā, jā. Kurš tāds vairāk nu, stilo? Kurš vairāk piedomā to, ko... Jā, Rihards. Viennozīmīgi, Rihards. Mēs vēlkam to, ko mums dod mums... brīvi. Jā, pareizi. Treniņtēri. Labi, kurš vairāk ēd? Nu, uz manīm jau ir. Jā? Ja labi no malas nevar redzēt, tad pateikšu, ka es... Šokolādē, kaut kāds saldi? Jā, jā. Nu, saldi man nav tik labā vietā. Tas labāk kaut kādu garšīgu vai cezars salāts vai gaļu vai pasta. Tas man interesanti liekas, ka viņš nekad neēd. Saldiem man vajag. Jā? Es tikai saldumus. Jā, tikai saldumus, ko tu ēd? Viss bulciņas, pat... tur batoniņas. Tur... Viņš pat saldu ēd pirms pametēdiem. Kāds ir bijis lielākais strīds? Nu, tā, ka vai jūs ilgākais laiks, ko jūs kad nerunājat viens ar otru? Arī lamāšanās ir runāšana, jā? Nu, strīdzi, jā. Nu. Diena man tā liek. Jā. Diena nerunāja viens ar otru. Puks tev ir ilgāk bijis, bet nu... Bubināšana, pukstēšana. Jā, tas skaitās. Katra spēle ir īpaša un uzvar arī. Tagad vispār otrā posma finālspēle. Kas izšķīra uzvaras likteni un kas paliks atmiņā līdzetējiem? Vai atkārtosies Ergo Open pirmā turnīra uzvara, kurā Toms Šmēdiņš un Aleksandrs Solvēs izcīnīja uzvaru, vai arī lietuvieši, kas liedz Mārtiņam Pļaviņam Haraldam Regžam iekļūt finālā, sagādās vēl kādu pārsteigumu, to mēs redzēsim galvenajā finālā. Līdzīgi kā pirmā posma finālā, pirmo setu pārliecinošāk iesāka mūsu spēlētāji. Droši Toma spēle aizsardzībā, Sašas saimniekošana pie tīkla deva nelielu 2-3 punktu pārsvaru pirmā seta gaitā. Lietuvieši spēlē ātrāk un ir kustīgāk laukumā. Vēja radītās grūtības cenšas kompensēt ar ātrākām piespēlēm, neļaujot brāzmām patraucēt bumbas lidojumu. Mūsējiem nelielajos vājuma brīžos īstie vārdi atrodas Tomam Šmēdiņam, kas seta galotnē saliek pareizos akcentus uzvara pirmajā setā ar 21-18. Spēles otrais sets sākas ar nelielu lietuviešu izrāvienu. Lietuviešu ātrie uzbrukumi paliek neatminama mīkla Sašam blokā, un lietuvieši diezgan pārliecinoši novada otro setu līdz uzvarošām beigām, 21-15. Skatītājus sagaida volejbola saldaisēdienas izšķirošais trešais sets. Jauno seta sākuma mūsēji apliecina, ka ir ātri aizmirsuši neveiksmīgo spēli otrajā setā. Lieliskas Toma Šmēdiņa servis jau līdz seta vidum dod mūsējiem pārliecinošu vadību 8-3. Čempionāta dalībnieku, kas uz finālu jau bija kļuvis par līdzjutējiem rindās, nebija šaubu par spēles iznākumu. Emocijas par šo spēli, kāds varbūt tavs viedoklis, vai viss sanāk, pagaidām sanāk laikam mūsējiem viss, bet varētu arī būt, ka tas pozitīvi, bet nekad jau nevar zināt, kā to šķiet. Kopumā spēle ir tāda, kurš labāk ieservēja, tas arī uzvar. Pirmajā setā Toms ar Sašu labāk servēja, uzvarēja otrais, tā lietuvieši saservēja, uzvarēja trešajā. Tomam atkal izdevās labu sēriju ar servēm, tāpēc viņa aizgāja šodībā. Es domāju, ka viņa neizlaidīs. Plus 6 pārāk daudz, lai izlaist 5-3. Setā. Bet tad sākas Aleksandra Soloveja melnā josla. Saša netiek galā ar Rumševiča gremservēm, pats sāk nepamatot riskēt uzbrukumā un pavisam īsā spēles nogrieznī lietuvieši atkal ir pietuvojušies mūsējiem. Neapmierinātība ar Sašas spēli laupa arī Tomam augstasinību. Divas pamatīgas kļūdas servēs pašā spēles beigās ļauj lietuviešiem iegūt vairākas mačbumbas, kas arī galu galā tiek izmantotas. Uzvara mūsu dienvidu kaimiņiem nervus stindzinošā trešā seta galotnē ar 18-16. Un pēc mirkļa goda piedestāls apbalvošanas ceremonija, bet šoreiz neliels mēlis par to, ka augstākais pakāpiens nav mūsējais. Par spīti nogurumam neizmantotām iespējām te kā vienmēr vieta ir emocijām un jokiem. Gribējās kā labāk un cenāca nedaudz šo... Nebija tā. Bija tā, kad jau mēs pirmo setu es labi uzservēju, Sašu labi nospēlējām un bez lieliem kritumiem. Viņi pa laikam mums pienāca lāta rezultātā, bet visu laiku, kad mēs bijām vadībā un tā spēlīte mums padevās un viņi īsti neko nevarēja tur izdarīt.
Un otrajā setā viņi labi uzservēja, mums nebija nekāda varianta, netikām galā ar uzņemšanu, ar cēlienu, vēži, visiem jau vēži ir, nu. Mēs otrajā setā viņi nemācējām, otrajā setā jāizmanto to vēju, zaudējām. Un trešais sets jau bija viss kārtībā, bijām 7-3, 8-3 pat vadībā. Nu, vienkārši ētru. Es nezinu, tas vajag Sašam jāuzprast, kāpēc viņam tā sanāca, ka 6 punktus zaudējām. Bet kas tur notika pazdāt? Nu, pielūzu saku katot mazliet, nu, ar galvu spēlē, vajadzēja mazliet galvu ieslēgt, un tā saku mazliet stresot. Pēc tam, kad jau sākam zaudēt, tad atkal saku normāli spēlēt, es nezinu. Tas kļūdus vienkārši. Jā, jāmēģina izlabot, lai uz nākamo spēlē tas neatkartotos, un būs viss labi. Jums tas noskaņojums tāpat ir, skatos, visi kārtībā. Ir mazliet tāds pirmais tas tvaiks jānolaiž, bet tagad jau tāds jau... Nekas, Saša, paskatīsies šitās spēles ierakst, kas tur bija, izdomās, kāpēc tā, un gan jau viss būs kārtībā. Tieši tā, paldies jums abiem. Paldies. Kā jau raidījums sākumā teicu, pat labam norit izšķirošās cīņas saulkrastu kokteili. Nekas vēl nav nokavēts, jo pāris, kurš virs savām galvām pacels uzvarētāju trofeju, milzīgo kokteļu glāzi, kļūs zināms īsi pirms pusnakts. Tiekamies pludmales volejbola laukumos tūlīt saulkrastos un jau nākamās nedēļas nogalē Jūrmalā, kur noritēs šī gada čempionāta fināls. Tur piedalīsies, protams, vislabākie mūsu pāri.